Sveiki! Mani sauc Renārs Šriseris. Blogā, nu vispār, blogā es vienkārši tagad esmu ļoti reti. Vismaz šo mēnesi. Ja mēnešu sākumā teica, ka vispār es internetu nelietoju, tad tagad ir 5:00 no rīta, bet nu, principā pirms kādām var teikt 11 stundām es piedalījos MNITI 8, kas 8. Gadu pēc kārtas ir un vinnēju šo ceļojumu uz Ēģipti. Ja dabūju pirmā vieta, apēdu stilbiņas, apēdu un principā diezgan tāds gandrīts esmu. Mazliet tad nosvinējos, vispār kad uz trijos biju mājās. Tagad es te vienkārši kaut ko montēju video un tam līdzību, bet nu īstenībā, nu... Vispār tie cilvēki, kas īstenībā es sanāk tā, kad uz Ēģipti brauc pēc 20 dienām 20 cilvēku grupa, un viņi ir visi daivisti. Pēc man visu ar akvalangību. Nu, ņem līdzā visu aprīkojumu. Un tā. Nē, man vispār prieks. Nu, es nezinu, es tur Ēģiptē vienkārši būtu sauļošos, tikai īstenībā varbūt tās, nu, nelēdīgi izmantošu to brīdi. Bet, nu, es īstenībā zivilkšu ķiksīt, kas es Ēģiptē bijis. Nezinu, es tās piramīdas redzēšu. Es variants tāds, es bērnībā, kādā bērnībā, kas mācījos mākslinai. Pie mums viesojās, tas bija 90. Gads kaut kur, mākslas skolā, Lipājas mākslas Litičā vidusskolā. Viesojās viens profesors, es vairs nezinu kāds, bet viņš ir 15-20 gadus Ēģiptē. Bet Ēģipte. Viņš Ēģiptē dzīvojas diezgan ilgi. Un rādīja savus diebustības. Un... Kad rādīja tās diebustības, mēram, kā viņš tika pusotas stundu, mēram, stundu, rādīja, jā. Viena mirklī visi zāli teica, Renārs ir pie... Un bija variants tāds, ka es jau sevi neatpazīju, bet visi atpazīju, ka tas esmu mēs. Uz kamieļa? Nē, uz kamieļa, nē. Ar kamieli. Nu, tā kā tur kaut kur saitē tur kamieli, un uz visu to, kā viņas uztīt uz galvas tādu, es stāvēju uz piramīdu fonu, visu, ko jūs ir būs šitā tieši bilde, bet tieši kamielas piramīdu fonu, man visi atpazīt. Es saku, domāju, vai man Ēģiptē dubultnieks dzīvo, vai arī tur ir laika mašīna, un es nokļūšu pagātnē, kur man nofotografēs. Divi varianti. Es domāju, vai arī, nu, es padomāju, labāk dīzāk dubultnieks. Bet man negribētos, ka es aizbrauktu, man piņasim arestēt par to, ka varbūt tas dubultnieks kaut ko ir sūdzis savā arī. Bet, nu, es domāju, ka tas tā nebūs. Un tā. Vispār, tas ir viss. Īstenībā, mēs ar to arī beigsim. Varētu man apsveikt. Varbūt būs bildes no Ēģiptes. Īstenībā tāda bagā haļāv tā ir. Īstenībā bagā haļāv. To stilbiņu, ko es apēdu, nu, tas ok. Tas stilbiņu iešana izmaksāja man 10 lats izmaksāja. Nu, tā, piedalīšanā 10 lats. Es vēl pēc tam apēdu vien tos stilbiņus. Es, nu, teiktu, kaut kāds alis izdzēršu, kāds 10 latiem noteikti, jā. Nu, normāli. Vienkārši tu sēji, es esmu. Un tādā ziņā visu, ok. Atā.